Labdien, mans vārds ir Eduards, esmu Rerpower uzņēmuma valdes priekšsādātājs un šodien mana tēma būs procesa digitalizācija iespēja attīstībai. Šeit vairāk mazliet gribētu paskatīties no mazo jauno uzņēmēju puses tieši par digitalizācijas tēmu un varbūt dot kādas padomas un padalīties ar savu esošo pieredzi. Un tieši vēlētos vairāk pieskarties ar ražošanas uzņēmumu saistītiem procesiem un padziļinātāk parunāt tieši par iekšējo mehānismu un informācijas pārneses digitalizāciju. Mazliet par manu pieredzi, manu metāla apstrādes pieredzi meklējam aptuveni kāds 12 gadus atpakaļ, kad sāku strādāt metāla apstrādes uzņēmumos. Un šeit es esmu ieguvis daudz un dažādu pieredzi, esmu sācis strādāt kā operators, strādājis pie jau tajā laikā automatizētām un digitalizētām iekārtām, CNC ciparvadību iekārtām, dažādām robotizētām iekārtām, kur jau principā operators veids robotu sagatavošanu darbam un robots jau principā izpilda visus smagos darbus. Tad tālāk mans ceļš bija vedis jau pa karjeras kāpnēm un esmu bijis arī jau ražošanas vadītājs, teiksim, visiem metināšanas pirmprocesiem, mehāniskajām apstrādēm. Un šajā uzņēmumā man bija iespēja iegūt brīnišķīgu pieredzi un spert pirmos soļus tādā lietā kā Industrija 5.0, digitalizēt arī šajā uzņēmumā daudz dažādas lietas, ne tikai digitalizēt, bet standardizēt un automatizēt arī. Un tas deva man ļoti lielu pieredzi, uzsākot savu uzņēmēju darbību. Jā, par Rerpower tā tiešām arī bija, viss sākas ar Liju, tieši ar Lijas Liepājas inkubatoru un ražošanas uzsākšana kā uzņēmējdarbība ir ļoti sarežģīta, tādēļ, kad šīs investīcijas ir ļoti lielas, ražošanas metālapstrādes iekārtas maksā ļoti daudz un bija ļoti sarežģīti tieši uzsākt šo procesu, taču pirmā dienā ienākot par šīm durvīm, atceros vēl šodien, cik lielā darbinieka bija ļoti izpalīdzīgi jau pat tajā laikā, kad mēs nebijām klienti, mēģināja rast atbildes uz dažādiem jautājumiem un īstenībā ar viņu palīdzību mēs nonācām pie pareiziem cilvēkiem pareizās vietās un radām risinājumus. Un, protams, arī vēlāk, strādājot kopā ar Liepājas inkubatoru, ļoti, ļoti svarīgs bija šis te finansiālais atbalsts, kā jau jauniem uzņēmējiem naudas plūsma un finansējums ir viena no lielākajām viņas ikdienas problēmām, tad arī kopā ar Liju bijām realizējuši daudz svarīgus un liels projekts mūsu uzņēmumā. Un, protams, arī intelektuālais ieguldījums, ko Lijā sniedz ar dažādiem fórumiem un dažādām citām lietām, kas tiek organizēts. Tādēļ paldies jums liels un par Rerpower kā uzņēmumu. Rerpower ir metāla apstrādes uzņēmums, mēs nodarbojamies tieši ar metāla apstrādi, mums nav savu produkta, lai vienkāršāk saprast, teiksim, ja jums ir teiksim, kompānija, kas dizainē furnitūru, bet nav šaus ražošanas, tad mēs būsim pareizā vieta, pie kā vērsties, jo mēs iespējams jūsu ideju varam realizēt un tikt līdz galu taustāmam produktam, bet nu, tieši vairāk tas, kas ir saistīts ar metāla apstrādi. Mēs esam apakšpiegādātāji, strādājam ar dažādām industrijām. Viens no tādām spilgtākām ir mašīnbūve, autobūve, elektrorūpniecībā strādājam, ražojam arī dažādas augstas precizitātes detaļas pie automatizētām printera līnijām. Jā, tas, ko mēs cenšamies darīt, mēs cenšamies nefokusēties uz vienu nozari, mēs cenšamies šo pīrādziņu sadalīt vairāk, lai sadalītu šos riskus. Un šeit jūs varat bildē redzēt, varbūt varu pastāstīt īsi par mūsu šīs dienas populārāko produktu. Tas ir elektroskūteris Mosfēra, ko esam radījuši kopā sadarbībā ar Global Wolf Motors, kas starp citu arī ir Liepājas uzņēmums.
Šis ir pavisam netradicionāls skūteris, kurš principā pie dažādām komplektācijām var nobraukt 80 vai 170 km ar vienu uzlādi. Viena uzlāde ir aptuveni 2 līdz 4 stundas. Un maksimālais ātrums bez ierobežojumiem ir iesasniedzams virs 120 km/h. Ja jums ir vēlmē veikt testa braucienu, esmu tieši atbraucis ar vienu, varam pēc prezentācijas lejā satikties. Starp citu gribu pieminēt arī, ka vairāki elektroskūteri ir nosūtīti arī uz Ukraina fronts līnijā, un mēs dzirdam ļoti labas atsauksmes un ir jau izstrādāt arī piekabē un dažādas citas palīgierītes, ko tieši Ukraiņi ir pieprasījuši. Attīstoties uzņēmumu Rierpower, mēs esam necik sen iegādājušies arī vēl vienu grupas uzņēmumu, kas ir SIAGA LT, atrodas Grobiņā, Lauktehnikas ielā 3, mazliet maza reklāma. Tas ir saistīts svērs uzņēmums, tirgojam metālu, skrūvas, dažādas citas palīgu materiālus. Tā kā esam mazliet paplašinājuši biznesu. Runājot tieši par procesu digitalizāciju, mans moto par procesu digitalizāciju ir to, ka tas nozīmē darīt mazāk, bet efektīvāk, darīt vairāk un kvalitatīvāk. Šeit gribu pieskarties procesu digitalizācijai ražošanas uzņēmumos un to nozīmē. Padziļinātāk vēlos tieši pievērsties tieši iekšējai mehānismu digitalizācijai. Kā jau iepriekšējā runātāja ir daudz stāstīja, šeit arī uzsvaru liekot uz jauno uzņēmēju, gribu pastāstīt to, ka bieži vien mēs cenšamies varbūt digitalizēt, automatizēt lietas, lielās lietas, ja mēs runājam par ražošanu, tad bieži vien doma ir par ražošanas procesiem, bet bieži vien šīs automatizācijas un digitalizācijas iespējas jaunajiem uzņēmumiem ir ļoti ierobežotas, tādēļ, ka tas ir ļoti lielas investīcijas. Bet tas, ko es gribētu mudināt jaunos uzņēmējus un uzņēmumus tieši digitalizēt šos te iekšējos procesus, lai mēs paliktu konkurētspējīgāk, tādēļ, ka šie iekšējie procesi ir tie procesi, kas, teiksim, nepelna naudu. Tie ir procesi, kas nepelna naudu, bet bez kuriem absolūti mēs nevaram iztikt. Un šie ir tie visi administratīvie mehānismi, ko mums vajadzētu digitalizēt, lai mēs atvieglotu savu ikdienu, jo, teiksim, ja kā piemēra mēs minam to, ka tiek pieņemti pasūtījumi, tad, principā, lai jūs tiktu līdz pasūtījumus, ir jādod cenu kalkulācijas, jāveic aprēķini un... Principā, jūs jau esat sākuši ieguldīt jau līdzekļus un naudu, bet jūs pat nezināt, vai jūs šo pasūtījumu apstiprinās. Līdz ar ko ļoti svarīgi būtu saīsināt un samazināt šīs izmaksas, kuras jau rodas starta pozīcijā, jau vienkārši, kad klients jums atsūta e-pastu. Un šeit es gribētu pieskarties, teiksim, pirmajā fāzē pie tādiem varbūt... vairāk tādiem dzīves piemēriem, lai jūs saprastu, par ko es runāju, ir tieši šie administratīvie procesi, teiksim, pasūtījumu pieņemšana un apstrādē. Galvenoties lielāko laiku aizņem pie pasūtījumu pieņemšanas, aizņem tieši izmaksu kalkulācijas un aprēķini. Šeit... pie šiem aprēķiniem ir nepieciešami dažādi izejas dati. Ko mēs parasti zinām? Mēs zinām savus izejas datus, bet tas, ko mēs nezinām, tie ir ārēji izejas dati. Un, teiksim, tās varbūt ir dažādas materiāla izmaksas, dažādas citas sastāvdaļa izmaksas. Un šeit kādam, lai šīs izmaksas uzzinātu, lai jūs varētu sniegt piedāvājumu savam klientam, jums ir jāraksta e-pasti, jāzvana, tas var aizņemt vairākas dienas, ir nepieciešams cilvēks, un šie ir tie resursi, pa ko es runāju, kas tiek jau ieguldīti pašā procesa sākumā,
jau nemaz nezinot, vai jūs šo pasūtījumu dabūsiet, bet jūs jau investējat šajā pasūtījumā. Līdz ar ko ir ļoti būtiski, ko es gribu uzsvērt, būtiski digitalizēt šos sākuma procesus, lai viņi būtu pēc iespējas lētāki, jo gala rezultātā kādam par to vienalga būs jāsamaksā. Un tas visticamāk būs jūsu gala klients, tas pieliks varbūt papildus izdevumus jūsu jūsu stundas likmēm iekārtām, tas apgrūtinās jūsu konkurētspēju, līdz ar ko ir ļoti, ļoti būtiski šos procesus visu digitalizēt un šos risinājumus, teiksim, šim piemēram, šiem risinājumiem būtu ļoti vienkārši, jūs varētu standardizēt dažādus artikulus ar saviem piegādātājiem, izstrādāt sistēmas, pieļaut, atļaut sistēmai informācijas apmaiņu un, principā, strādāt ar visjaunāko, precīzāko informāciju, arī, teiksim, par materiālu cenām. Tas būtu viss jaunākās cenas, nevis ņemtas kaut kādas aptuveni vidējās cenas tirgū, bet šī aprēķina jau būtu precīzi un patērētais laiks būtu 5 minūtes var 2 stundu vai 1 dienas vietā. Tad, teiksim, nākošais tāds, nākošā lieta, ko es vēlējos apskatīt, ir otrā fāzē tieši ražošanā. Tad ražošanas administratīvai klupšanas akmeņi parasti ir tieši informācijas pārnes un atpakaļ saite. Veids, kā tiek nodota pasūtījuma izpildes ražošanai, ierasti ir rasējuma darba kartas printēšanas, iepriekšējās ārējās un iekšējās reklamācijas bieži netiek atkārtoti pārskatīts, jo informācija nenonāk līdz ražošanai, vai tā ir nonākusi ļoti sen atpakaļ. Dažādas papildus informācijas bieži netiek printētas un pazaudētas darbinieku ierosinājumu procesa laikā netiek saņemt un uzlabojumi netiek veikti. Taču, ja mēs piedomātu un strādātu pie šiem iekšējiem administratīviem procesiem un viņus digitalizētu, automatizētu un standartizētu, tad visticamāk šīs visas problēmas atrisinātos ļoti vienkārši un tikt arī taupīt resursi, jo vairāk šos procesus neveiktu cilvēks, bet kā iepriekšēji runātāji arī stāstīja, principā tas būtu viens pogas spiediens un informācija tiktu pārnesta, nonāk līdz ražošanai, ražošanas atpakaļ saiti tikt saņemt sistēmā, jūs kā vadītāji varētu analizēt šos datus un pieņemt loģiskus lēmumus par tālāku attīstību. Un, protams, digitalizēta sistēma ļauj apkopot, kā es minēju, tieši šos te datus, piekļūt daudz dažādiem reportiem, un kas var noderēt jums tālākai lēmumu pieņemšanai. Šeit mazliet par Rerpower pieredzi digitalizācijas pārejas posmā. Mana pieredze ir daudz un dažāda. Esmu strādājis ar daudz un dažādām ERP sistēmām, kas ir jau izstrādātas un tirgū pieejamas. Es saku, tā ir labā sliktā pieredze. Sistēmas ir bijušas gan ļoti smagnējas un sarežģītas. Un tas, ko es vēlos pieminēt, ir to, ka ja jūs izstrādājat kaut kādu vienalga kādu veidu sistēmu, domājiet par to, lai sistēma strādātu jums, nevis jūsu sistēmai. Tas ir viens mans ieteikums, jo bieži vien gatavās sistēmas ir diezgan sarežģīti adaptējamas, varbūt ļoti gudra doma ir strādāt ar kaut kādām iesāktām iestrādnēm, lai šīs, principā, lai jūs varētu izveidot sistēmu tādu, kā jums ir vajadzīgi, jo šīs esošās sistēmas tirgu, mana pieredze vismaz liecina par to, kad ir ļoti sarežģīti adaptējamas un ja jūs nevarat pilnveidot sistēmu 100% tā, kā jums vajag, jūs kaut ko sāksiet darīt blakus. Un, ja jūs sāksiet darīt blakus, jums būs sistēma pie sistēmas, Excel neapvienojami dati, un tas apgrūtinās jūsu ikdienu un dažādu atskaišu veidošanu. Un tad plusi un mīnus, teiksim, veidojot dažādas, aizmirs pieminēt, veidojot šīs te varbūt savas sistēmas, jums ir ļoti liela iespēja jau arī sinkronizēt.
jūsu sistēmu, teiksim, arī esošām sistēmām, kā piemērs, ko mēs esam ņēmuši vērā un izdarījuši, mēs esam sinkronizējuši savu veidoto ERP sistēmu ar jau esošu grāmatvedības sistēmu. Mēs esam to, ko kādreiz mums darīja viens cilvēks dienā, šie dati tagad principā tiek nodoti katru dienu nepārtraukti un ne tikai ir atbrīvoti teiksim, laika resursi mūsu uzņēmumā cilvēkiem, bet tieši arī grāmatvežiem, tādēļ, kad daudz dažādas grāmatojuma lietas ir automatizētas un šis darbs ir paveidzams daudz vienkāršāk. Un izstrādājot, teiksim, šādu veidu sistēmu, tie plusi, ko mēs saskatām, ir finansējuma sadala, jo šīs, teiksim, ERP sistēmas, kas pastāv, jau ir esošas tirgu, viņas nav lētas, viņas maksā ļoti lielu naudu. Izstrādājot savu sistēmu, jums būs iespēja sadalīt šo finansējumu attiecīgu posmiem. Adaptācijas iespējas ir nebeidzamas, jūs varat tikt līdz vēlamiem rezultātiem, par kādiem jūs vien varat iedomāties. Un, protams, arī pārskatu un atskaišu bezgalībā, jo tam nebūs robeža un tas būs ļoti svarīgi. Jā. Un pēdējā lieta, par ko es ļoti, ļoti vēlējos parunāt, ir... kiberdrošība. Par cik mēs esam ļoti lielā tādā digitālajā laikmetā un jācer, kad visi nu visu digitalizēs, es gribu atgādināt vienu no ļoti svarīgu lietu. Tas ir īstenībā arī balstīts, kādēļ es to nolēmu darīt, tas ir balstīts uz arī manas pašu pieredzi, jo šie kibernoziedznieki, kas strādā ar uzņēmiem, tie vairs nav kibernoziedznieki, ko mēs redzam ikdienā. Tie nav mums atsūtīti ēpasti, kad mēs esam vinnējuši loterijā miljonu, lai mēs nosūtam kontu un viss būs jauki. Šie kibernoziedznieki, kas strādā ar uzņēmiem, principā mūsu pieredzes stāsts ir tāds, kad mēs principā gribējām iegādāties iekārtu. Iekārtas un pāru un laikā mūsu ēpasti tika uzlausti. Mēs ļoti viegliprātīgi atzīšos izturējāmies tieši par kiberdrošību. Ēpasti tika uzlausti, abām pusēm tika sūtīti ēpasti tādi, kādi šie kibernoziedznieki vēlējās, un mēs pat vairākas nedēļas pēc naudas pārskaitījuma nezinājām par to, ka mēs esam pārskaitījuši naudu krāpniekiem. Un, šādā rezultātā, ja tas notiek Eiropas Savienības robežās, tad es saku, vēl ir pastāv varbūt 5% iespēja, kad jūs šo naudu atgūsiet, bet ja tās ir Āzijas valsts vai kā mūsu gadījumā šī bija Ķīna, absolūti iespēja nekādu. Šeit es gribu uzteikt varbūt dažādas instances un viena no tām ir CERT, par ko, kur sniedz mums šo atbalstu vairāk, teiksim, stāstot par to, kā rīkoties, bet, nu, ja jūs nonāksiet šādā situācijā, principā, un ja nauda būs aizgājusi, tad visticamāk viņu būs aizgājusi un rezultāti beigsies slikti. Tāpēc ļoti vēlos mudināt šajā digitālajā laikmetā pirmais, ar ko sākt, tāpat kā mēs uzņēmēji domājam pirmā vietā par savu darbinieku drošību, arī domājiet par savu sistēmu drošību un lieciet to kā numur viens. Tas arī viss. Paldies jums!